Studente, Matesa. Paldies. Un laikam nav nejauši, ka šo koncertu noslēdz mūsu kaimiņi no Dienvidigaunijas, jo skaistā straujā pēļu upe, kuras pēļu vārdā ir nosaukts šis koncerts, plūst par mūsu abu zemju robežām, bet nu ir šis brīdis, kad ir jāsaka paldies visiem, kas palīdzēja šim koncertam tapt, šim pirmajam Eiropas folkloras dienas koncertam Latvijā, šeit Ulbrukas Pērlē. Un pirmais milzīgais paldies, protams, ir tiem klausītājiem, kas nebija lepni un atnāca pie mums paklausīties visu šo brīnišķīgo bagātību. Paldies, paldies, paldies! Un es, protams, ka gribu vēlreiz uz skatuves redzēt visu ansambļu vadītājus, Oglītes vadītāju Elīzu Skrebu. Krāce no Jēkabpils vadītāju Juventāle. Lietuviešu grupa Kadujo vadītāja Laura Lukenskiene. Brīnišķīgajiem trīsrindu armoņiku spēlmaņiem Ilonai Dzēvei Talutai Oskaram Patjanko. Skaņu mājas muzikanti, nu sākas neliela personas dalīšanās, jo, jā, tos mēs šobrīd izlaidīsim, bet aicinām uz skatuves Mātesa, folkloras klubu Mātesa vadītāju Helīnu Pihlapu. Protams, ka milzīga pateicība ir jāizsaka arī šī koncerta atbalstītājiem, gan rīkotājiem no skaņu mājas, no biedrības skaņu māja, tām mazajām rociņām un kājām, kas palīdzēja to darīt, bet šeit varbūt kadrā neparādījās. Milzīga pateicība ir arī sadarbības partneriem gan asociācijai, Eiropas folkloras asociācijai, kas tā tad nāca ar šī te projekta ideju. Ir jāsaka milzīgs paldies arī menedžmenta centram Lauska, kas arī deva milzīgu impulsu, lai šis pasākums notiktu Latvijā un arī viņu veidotās balviņas saņem skaņu ierakstu izskatā, saņem šodienas koncerta dalībnieki un vislielākie aplausi un pateicība, protams, ir mājīgās Ulbrukas Pērles saimniekiem, direktorei Vitai. Rūpēsimies, lai šīs upes pērles
vismaz folkloras izskatā, turpina dzīvot gan mūsu zemē, gan visā plašajā Eiropā. Dalīsimies ar šīm bagātībām, nāksim kopā, baudīsim to visu, būsim lepni par mūsu kopīgajām bagātībām. Paldies un jauku jums šo nedēļas nogali!